Patreiz mūsu Airijas peldņa atrodas Polijā, tātad es runāju par starptautiskām sacensībām Polijā Sopotā, nestudējis uz plūdiem. Mūsu kontā jau ir viena, un Airijas kontā viena sestā vieta. Un šodien tikos visvaigākie rezultāti, piektā vieta lielajā balvā. Tātad tālāk viņš startēs rītā lielās balvas brīvās izvēles programmā. Nu, mēs ceram, viņi, tas ir viņas, kā lai saka, jājam zirdziņš pēdiņās, tātad mēs ceram uz vēl augstāku vietu un jauku rezultātu. Protams, mēs nevaram sūdēties par šī gada sasniegumiem līdz šim brīdim. Sezona mums iesākās februārī, tā konkūra. Un jau martā mūsu meitenes Agnes Liepiņa un Agnes Kukaina brauc uz Igauniju, Tallinu, uz starptautiskām sacensībām iejādē. Pirmo reizi Igauņi mūsu kaimiņi rīko šīs sacensības slēgtā manēžā. Un visu no taļu mūsu meitenes ierindojas godalgotās vietās. Tā kā bija pirmā trīniekā un ļoti apmierināts ar startu, ar pieredzi. Un tad visu no taļu pozitīvas vērtējums. Mūsu pajūgu braucēji regulāri piedalās starptautiskās sacensībās. Tas ir gan tikai vēl pagaidām Baltijas valstīs, jo pajūgu braukšana sekcija mums ir nodibināta pavisam nesen. Un pagājušajā gadā ir arī nodibināta ponijāšanas sekcija. Rītā mums notiks federācijas kausa otrais posms ponijāšanā. Tā kā tas arī ļoti interesants pasākums. Un bērni arvien vairāk sāk nodarboties ar ponijāšanu. Tā kā nu, tā ir mūsu nākotne un es ceru, ka no viņiem nu, vismaz daļa izaugs pa labiem sportistiem. Jāšanā sacensību rezultāti ir atkarīgi gan no zirga kvalitātes, gan no jātnieka pieredzes. Tādēļ to būtu jāsāk krāt iespējams agrāk. Tāpēc tik neatsverami ir iespēja attīstīt jātnieku iemaņas no bērnības, ko nodrošina iespēja jāt uz ponijiem. Jo zirga un jātnieka auguma sadarība ir īpaši būtiska bērnu apmācībā un veiksmīgā sportiskā izaugsmē. Un kamēr vēl daudziem jaunajiem sportistiem tāls ceļš ejams pēc godalgotām uzvarām, vairākiem mūsu sportistiem jau šobrīd pēc sīva un neatlaidīga darba ir visas izredzes cerēt uz godalgotām vietām pasaules kausa posmā, kas norisināsies Rīgā jau no 9. Līdz 11. Jūlijam. Es domāju, ka izredzes ir diezgan labas, jo, kā zināms, pagājušajā gadā Andis Vārna ar tērvets audzētu zirgu Grand Libero uzvarēja pasaules kausa posmu sacensības Rīgā un gandrīz jau iekļuva, lai piedalītos pasaules kausa finālā. Tā kā nu, rezultāti ir labi. Arī citiem mūsu jātniekiem, Ģirtam Bricim, ir labi rezultāti, kurš šogad ir ieguvis Baltijas kausu Tallinā. Protams, neskaņojums ir ļoti labs, jo pēc labiem rezultātiem vienmēr ir labs neskaņojums. Un Rīgā mēģināsim darīt to labāko, protams. Gribas uzvarēt vai kā, bet tie zirgi visi ir samērā jauni un ar nevisai lielu pieredzi priekš tik lielām sacensībām un tāpēc jāskatās, kāda būs forma zirgiem un protams, pēc iespējas labāk nostartēt. Mērķis ir nostartēt, protams, pēc iespējas kvalitatīvāk, labāk un ar augstākiem rezultātiem, tas ir kā vienmēr. Pagaidām es nemaldos 4 gadus biju Grand Prix mašatos godalgotajās vietās, tas, manuprāt, ir nu, tā it kā varbūt arī mājas sienas palīdz, un tas it kā priekš manis ir ļoti labs rezultāts. Pagājušo gadu arī uzvarēt izdevās, beidzot, Grand Prix mašatā, kas bija tāds arī liels prieks. Nu, šogad redzēsim. Konkurss ir tikai viena no jāšanas disciplīnām. Mums ir arī iejāde, paralimpiskā iejāde, ir poniju jāšana un pajūgu braukšana. Tātad 5 sekcijas. Un visur notiek aktīvs darbs, visur notiek sacensības. Var teikt, katru sestdienu svētdienu kādā no Latvijas novadiem vai arī Rīgā notiek jāšanas sacensības. Jāšanas sporta sacensību grafiks ir diezgan spraiks. Arī šodien, 19. jūnijā, norisinās gan Mārupes kausa konkūrā Tīrainē, gan Latvijas jātnieku federācijas kausa otrais posms iejādē Latvijas lauksaimniecības universitātes zirgkopības mācību centrā Mušķi. Iejāde tiek uzskatīta par estētiskāko jāšanas sporta un zirgu apmācības izpausmi un tiek izmantota kā pamats citu disciplīnu attīstīšanai. Zirgam un jātniekam ir jāveic noteikti obligāta kustību kopums ierobežotā taisnstūra laukumā. Iejāde ir viena no trim olimpisko spēļu jāšanas sporta disciplīnām. Iejādes sacensībās zirgam ar jātnieku jāaizpilda iepriekš noteikti kustību kopums.
kas tiek dēvēti par elementiem vai figūrām, volti, serpentīni, astotnieki un vēl daudz dažādu skaistu elementu. Un šodien ikvienam ir mušķos iespēja gūt šo estētisko baudījumu. Tiek aicināti gan visi dalībnieki, interesenti, viesi, atbalstītāji, un kam tumšs un mīļš ir jāšana sports un iejāda. Nu, pēc tam jūlijas sākumā, 3. jūlijā šeit Rīgā kleistos būs arī federācijas kausa 3. posms, un kā arī jauniešiem, junioriem un bērniem nacionālais čempionāts. Un tad, kā jūs ziniet, tad ir pasaules kausa, un tad visi skati būs pievērsti zaļajam laukumam, turēs mīkšs, lai mūs eja stāvēt pie pacēta Latvijas karoga. 9., 10., 11. jūlijā notiks pasaules kausa centrāla Eiropas zonas posms jātnieku sportā šķēršļu pārvarēšanā šeit kleistos. Nu, tā kā mēs aicinām visus, kuriem ir interesi par jāšanu sportu ierasties, jo būs ne tikai jāšanas maršruti, būs arī dažādi paraugdemonstrējumi, priekšnesumi, būs uzstāsies mākslinieki. Nu, es domāju, ka būs diezgan interesanti atpūta, tas varētu teikt visai ģimenei. Es aicinātu jebkuru cilvēku, kurš nav skatījies jāšanas sporta sacensības, un arī tos cilvēkus, kuri ir ar jāšanas sporta uz to un apmeklē, nāktu sacensībām, jo nu, tiešām tā ir nelieloties. Mēs varam teikt, ka tās ir ļoti labi organizētas, to atzīst arī Starptautiskā jātnieku federācija. Un es domāju, ka šogad būs vēl arī patīkami pārsteigumi, par kuriem es negribu teikt, lai nāk un tad skatās. Tie ir jāšanas svētki visai jātnieku saimei, un es ceru arī rīdziniekiem un citiem Latvijas iedzīvotājiem, kur ieradīsies. Tomēr vēl nedaudz uzkavējoties pie Latvijas jātnieku federācijas kausa otrā posma konkūrā, atzīmēsim godalgoto vietu ieguvējus. Maršrutā numur 1 līdz 105 centimetriem, kurā piedalījās bērni līdz 16 gadu vecumam, pirmo otro vietu dalīja Krista Kristiāna Alksnē ar zirgu Kamene no komandas Sport Deluxe un Lietuvas pārstāve Gabija Galezuta ar zirgu Feniksas. Bet trešā palika Ieva Brazite ar zirgu Latonas, arī no Lietuvas. Maršrutā numur 2 līdz 115 centimetriem, kurā piedalījās juniori līdz 18 gadu vecumam, pirmo vietu ieņēma komandas Horse Market pārstāve Dovile Matulute ar zirgu Paulčen Panther un arī otro vietu Dovile Matulute ieņēma, bet šoreiz ar zirgu Hermanis. Trešo vietu savā starpā dalīja Guado Kujalute ar zirgu Bossa Nova un Monika Calīte ar zirgu Carmena no komandas Kriķi. Maršrutā numur 3 līdz 120 centimetriem, kurā piedalījās jaunie jātnieki līdz 21 gadu vecumam, pirmo vietu ieņēma Kristīna Baradovska ar zirgu Korinte no komandas Princis. Otrajā vietā ierindojās Kristaps Neratnieks ar zirgu Išor otrais, komanda Kleisti, un trešajā vietā Jevgenijs Kutepovs ar zirgu Carmen no komandas Kriķi. Maršrutā numur 4 līdz 105 centimetriem, kurā piedalās zirgi līdz 5 gadu vecumam vai zirgi, kuri startē pirmo sezonu, godalgoto vietu izcīnīja Ģirds Bricis ar zirgu Lady Laura no komandas Sport Deluxe. Taču otro vietu savā starpā dalīja Sarmīta Pētersona ar zirgu Valeta no komandas Talsu JK un Žitrunas Garbenis ar zirgu Bairnstāru no komandas Horse Market. Maršrutā numur 5 līdz 115 centimetriem, kurā piedalījās zirgi līdz 6 gadu vecumam. Pirmo vietu ieņēma Kostas Gaigalas ar zirgu Bakardī no komandas Audruvis. Otrajā vietā ierindojās Andis Vārna ar zirgu Kuairasi no komandas Quattro, bet trešais palika Matas Petraitis ar zirgu Lordano no komandas Audruvis. Maršrutā numur 6 līdz 125 centimetriem ar džokeri uz laiku bez pārlikšanas pirmo vietu izcīnīja Ģirds Bricis ar savu zirgu Force Guy no komandas Sport Deluxe. Otrā ierindojās Linda Ansulē ar zirgu Lemons no komandas Tīraini Staļi, bet trešā palika Sarmīta Pētersone ar zirgu Kanton 5 no Talsu JK. Maršrutā numur 7 līdz 135 centimetriem viena pārlikšana uz laiku. Pirmo vietu izcīnīja Kostas Gaigalas ar zirgu Kašmir Home no komandas Audruvis. Otrais palika Danelijus Gutkauskas ar zirgu Lakvels, bet trešais Andis Vārna ar zirgu Arabika no komandas Quattro.